1961. gadā Latvijas Mākslas akadēmijā nodibināta tekstilmākslas katedra. Tās dibinātājs un ilgadējais vadītājs bija profesors Rudolfs Heimrāts. 50 darbības gados Mākslas akadēmiju beiguši gandrīz 300 tekstilmākslinieku. Šodien izstāžu zālē Arsenāls atklāta vērienīga ekspozīcija Zelta griezums, kas veltīta nodaļas jubilejai. Vairāk stāsta Andrejs Valmārs. Vecākais izstādes darbs ir 1968. Gadā tapušais Ritas Bogustovas slavenais gobelēns Vērpēja, tinēja, audēja. Ekspozīcijas pirmā daļa dod retrospektīvu atskatu uz tekstilmākslas vēsturisko attīstību Latvijā. Atskaits punkts ir 60. Gadu beigas, ka Latvijas Mākslas akadēmiju beidza pirmie profesionālie tekstilmākslinieki. Šie ekspozīcijas darbi atspoguļo visas nozares attīstībai svarīgus mākslinieciskos, tematiskos un tehniskās jaunrades aspektus. Man visvairāk ir jādomā par laiku, kā cilvēks redz sevi laikā, jo mūsu jaunatne nekad neuztaisīt šādus darbus, tīri tāpēc, ka mums ir varbūt, es neteiktu, ka citas tēmas aktuāls. Arī tas, to mēs redzam nosaukumos, kas ieskanās, jo mēs nerisinām vairs tik ļoti tautiskas tēmas īstenībā. Kompozīcijas ir kļuvušas savādākas. Man liekas, ka krāzes ir kļuvušas svaigākas. Otrā izstādes daļa rāda akadēmijas tekstilmākslas nodaļas absolventu pēdējo 3 gadu radošās veiksmes. Šos darbus izvēlējusies īpaša žūrija, kritērija būtiskas mākslinieciskas kvalitātes, radošas aktualitātes un tehniskas novitātes. Tāpat laikmets steiga, kas ir jaunajiem, tā arī mums uzliek zīmogu, un tā kā gribas izstādēs piedalīties, tad reizēm izvēlamies tādu tehniku, kas iet veiklā, kas nav tik darbietilpīga, kā tas ārkārtīgi lielais gobelens, kur tiešām jānosēž pusgads un vēl vairāk, to mēs neviens vairs nevaram atļauties. Un tā ir tā būtiska atšķirība. Izstādi iekļaujas Mākslas akadēmijas tekstilmākslas katedras 50 gadu jubilejas projektā Tekstils LV. Tā pamatnostādnes Latvijas profesionālās tekstilmākslas veidošanās gaitas pētniecība un tās lomas izvērtējums mūsdienu mākslas kontekstā. Projekts paredz vēl divas izstādes un konferenci. Pasākumos tiek apskatīts viens tas, kad kāds tā Latvijas tekstilmāksla īstenībā ir. Kādi ir studenti, vai teiksim, tie darbi ir atbilstoši vai nav atbilstoši tur kādam mūsdienu mākslas līmenim, vai varbūt tas, ka mums tieši ir jāsaglabā kaut kādas esošas klasiskas vērtības, un teiksim, arī tas, nu, kādā virzienā būtu jākustās tālāk. Projekts Tekstils LV iekļaujas Mākslas akadēmijas 90 gadu jubilejas pasākumu programmā. Andrejs Valmārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.